Re, viss ēters ir te! Arī šīs rīts Latvijā ir silts gaisa temperatūra plus 8, plus 11 grādi, pūš lēns vējš un vietām arī sabiezējusi migla, kā arī dūmaka. Dienas laikā ir gaidāmi nokrišņi, bet galvenokārt valsts centrālajā un valsts austrumu daļā. Tur tas būs īslaicīgs lietus un brīžiem var uzlīt arī nedaudz spēcīgāk. Bet rietumos mākoņi būs nedaudz mazāk. Tur starp tiem izlauzīsies arī kāds saules stars, bet pelēkāka diena būs valsts centrālajā un valsts austrumu daļā. Bet diena silta plus 9 plus 13 grādi arī šodien, un šodien arī sagaidīsim pāris siltuma rekordus. Vējš arī dienas laikā kopumā saglabāsies visai lēns. Rīgā arī ik pa laikam ir gaidāms lietus, gaisa temperatūra sasniegs plus 10 plus 12 grādus. Bet tālākajās dienās Latvijā jau atmosfēras spiediens pakāpeniski paaugstināsies. Piektdien vietām austrumos naktī ir gaidāms neliels īslaicīgs lietus, bet dienas laikā valsts austrumu daļā un dažviet Zemgalē nedaudz uzlīs. Tas būs lielākoties smidzinošs lietus. Nakts joprojām silta plus 6 plus 11 grādi, bet dienā plus 9 plus 13 grādi. Nedaudz pastiprināsies arī vējš, Kurzemē un Vidzemē vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 18 metru sekundē. Taču liels postījums šāds vējš nenesīs, bet kāds kokazars var lūst. Sestdien nokrišņu būs pavisam maz, naktī un dienā temperatūra plus 9 plus 14 grādi, arī sestdien visai vējiens, un šī brīža prognozes liecina, ka svētdien jau nedaudz izjutīsim to, kā pie mums ar ziemeļu vējiem tiek ienesta nedaudz vēsāka gaisa masa, jo naktī un dienā gaisa temperatūra būs plus 5 plus 10 grādi, bet dienā nebūs siltāks par plus 11 plus 12 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī jaundaļa anticiklona ietekme turpinās ietekmēt laikapstākļus pie mums, un nākamā nedēļa būs sausa, bet kļūs arī nedaudz